Pirms pulksteni 8:00 pirmie klienti jau gaida, kad atvērsies Dagdas pasta nodaļa. 2. janvārī šeit sakarā ar jaunās sistēmas pielāgošanas tehniskām problēmām valūtas maiņa nebija iespējama, taču šodien iedzīvotāji jau no paša rīta varēja samainīt latus pret eiro. 160 eiro un 60. Mhm, paldies. Tā, un šī kalendās. 2,55 centi. Tā. A, var, a, eiros, a, var latos? Var latos, latos. Man vēl te kāpēc, tas latos ir, es varu atdot. Šobrīd Latvijas pasta kases sistēma strādā atbilstoši plānotajām. Bija atsevišķas pasta nodaļas, kur radās šīs mazās problēmiņas, sakarā ar to, ka tika jaunās sistēmas pielāgotas naudas maiņai, ja? Bet tas tika operatīvi atrisināts, un šobrīd arī Dagdas pasta nodaļa un visas pārējās pasta nodaļas strādā normālā režīmā. Daļa iedzīvotājs teic ātrāk samainīt valūtu, lai kā paši atzīst, nebūtu jāsteigā ar diviem naudas makiem un galvā būtu mazāks apjukums. Mēs ļoti reti braucam uz Dagdas pusi, mēs esam no laukiem, un tāpēc nolēm mainīt. Kā patīk šī jaunā nauda, vai esat jau iepazinusies? Nu, vēl stipri tā neesmu iepazinusies, bet, nu, redzēt redzējusi. Nu, vispār nekas. Pieradīsim gan arī pie šīs naudas. Kā jums šķiet, cik ilgā laikā pieradīsiet, vai tas prasīs? Kaut vai rīt jau varētu pāriet uz eiro. Ot, nada torbu lēžīs, bet tam uši nada noga, ka šeit jūk. Ja eiro, da? Da, ja eiro, da. Man pagaidām jāliek maisiņā naudu, jaunu maciņu jāpērk. Tagad tieši maksāt par apkuri un domāju, ja tur gadījumā neņems latus, tad mainīšu uz eiro. Visu naudu esat samainījusi? Jā, visu. Nav vairāk nekā peikas. Sēdzieņki uže pamiņaļi? Bolšiņi kapeikiņi. Man lielākā daļa visa nauda ir kartē maksājuma, no rēķinu kartē, un līdz ar to kaut kā tā es nu, riktīgi nejūtu to. Un kas bija te atlikums, nu, bija izņemts tik tāpēc, ka nu, bija zināmas bailes, ka 31. Nestrādās tās sistēmas visas veikalos, nevarēs ar karti norēķināties, tik tāpēc bija izņemta. Faktiski tā ir pēdējā nauda, ko šodien samainīju. Tā kā ērti ir uz kartes nav, tad var arī norēķināties. Bet ļoti normāli bija 31. It kā viss vēl strādāja, latus līdz ar to netika tērēt, un 1. Jau atkal varēja ar kartēm norēķināties, vispār nebija problēma. Nākot ar nelielām naudas summām, latus pret eiro var samainīt uzreiz, taču iekrājumi ir lielāki, tad ar maiņu ir jāpagaida. Ir arī lielākas naudas summiņas, bet tie ir daži gadījumi tikai, ja lielākas naudas summiņas piesaka uz nākošo dienu, ja, tad nākošā dienā var saņemt. Dagdas novadā iedzīvotāji ir informēti par naudas maiņas kārtību. Tāpat nav dzirdama skaļa neapmierinātība par jaunajām pārmaiņām. Vienreizēm vecākā gājuma cilvēki atzīst, ka viņu dzīvē nauda mainīta vairāk kārt, tāpēc šis process jau esot apnicis. Es jau bērns šeptiet to naudu zinu, kā maiņa. Es te jau tie naudu apmikavu tāvo. Bija Pļumana, bija Pikrīva 40. Godā. Tas vots. Tad jau ir krīvs, červons, tad rūļi bija, tad repšiki pajavīlis, tad latas, tagad vēl, no tad būs dolari pādī, tad jau visu. Iedzīvotāji iekrāto skaidro naudu latos bez maksas un par oficiālo kursu varēs mainīt 302 Latvijas pasta nodaļās 3 mēnešus, Komercbanku filiālēs 6 mēnešus, savukārt Latvijas bankā latus pret eiro varēs mainīt mūžīgi.